Jūsu ekscelence, valsts prezidentkungs, man ir tas gods jūs iepazīstināt ar Uzbekistānas Republikas ārkārtējo un pilnvaroto vēstnieku Latvijas Republikā Abzalu Artikova kungu. Jūsu ekscelence, valsts prezidenta kungs, atļaujiet nodot jums Uzbekistānas prezidenta Islama Karimova stipras veselības un veiksmas novēlījumus, bet draudzīgajai Latvijas statuai progresu un labklājību, kā arī iesniegt akreditācijas vēstules. Выучить как минимум базу нашего языка. Так я прослушал с удивлением, действительно, как это хорошо получало. То всем, особенно русским, они не